Elijas, prieks tevi redzēt šeit. Mēs atrodamies Maltā. Latvijas sieviešu futbola izlase gatavojas divām pārbaudes spēlēm ar manis jau pieminēto valsti. Kā vispār komanda spēlētājs tu pati personīgi jūties pēc tik gara ceļa un vai nav sakrājies nogurums, ņemot vērā to, ka jau rītdien ir mačs, kad, nu, kad ir jāliek viss, kas ir mūsu rīcībā spēlē pret Maltu? Jā, Maltā esam ieradušās. Emocijas ir diezgan pozitīvas, ceļš nebija viegls, bet nu jau mēs pēc treniņa arī jūtamies daudz labāk mums. Ārsti ir palīdzējuši mums un principā esam gatavs arī rītdienai. Varbūt pastāsti, šī nav pirmā reize, kad tu esi Maltā. Kas atšķirās no iepriekšējām reizēm, iepriekšējās reizes, jūs arī spēlējāt ar šo komandu vai dzīves apstākļi tādi paši? Tas, kas ir zināms, ir, ka spēles notiks turpat, kur bija arī kvalifikācijas turnīrs pāris gadus atpakaļ. Mākslīgais segums, cik ļoti daudz tas ietekmē? Jā, mums arī treniņš šodien notika laukumā, kur rīt paredzēta spēle. Un jāsacina, ka laukums ir diezgan ciets. Un tas varētu būt neliels mīnus, tāpēc, ka Latvijā mēs tomēr trenējāmies arī savādākos apstākļos, kad ārā ir sniegs, ārā ir zema temperatūra. Bet vispārējais emocijas ļoti pozitīvas, tāpēc, ka dažām meitenēm šī jau ir trešā reize Maltā. Un ir ļoti patīkami atgriezties vietā, kurā tu jau esi bijis, kad visas emocijas, kas pirms trijiem gadiem jau ir bijušas šeit, tas ir dod tādu pozitīvu lādiņu. Ko mēs varam sagaidīt no spēlēm pret Maltu? Kas ir šī komanda? Ko mēs par viņu zinām? Ja skatāmies pēc savas reitinga, tad mēs pietiekuši tuvu atrodamies viens aiz otru, var teikt, Latvija ir pāris vietas augstāk. Varbūt tu vari arī mūsu skatītājs iepazīstināt vairāk par Maltas izlasi. Kas tā ir par komandu? Ko mēs varam sagaidīt no šiem mačiem? Maltas valstsvienība ir diezgan zināms pretinieks. Pirms trijiem gadiem tikāmies pasaules čempionāta kvalifikācijā. Tad bija diezgan sāpīgs zaudējums 0-2. Spēle bija diezgan ar nospiedošu Maltas izlases pārsvaru. Bet pagājušajā gadā tikāmies arī Kiprā attīstības turnīrā. Rezultāts arī bija 0-2, bet bija redzama diezgan milzīga izaugsme, jo mums bija daudz momenti un mūsu pašu kļūdas bija tās, kas arī noteica rezultātu. Bet kas ir šīs komandas spēcīgās puses, kas mums jāņem vērā un ko mēs varam likt pretim? Ir ļoti ātri pāriet no aizsardzības uz uzbrukumu, bet cik mums ir zināms, nav divas līderes šai komandai, bet mums diezgan liels mīnus ir tāds, ka viņām ir sezonas vidus, viņas ir fiziski, principā optimāli tagad fiziski gatavas. Mums šis ir sezonas pirmsākums, mēs esam savākušās principā, lai vairāk saliedētu komandu un redzētu, kādas mēs esam uz šobrīd. Bet, manuprāt, šis ir tāds kārtīgs atskaites punkts, tāpēc, kad šī jau būs principā ar šo sastāvu jau trešā tikšanās reize. Otrajā tikšanās reizē, ja mēs salīdzinām ar pirmo spēli, kas bija pirms trijiem gadiem, izaugsme ir manām un mēs tiešām uzsākam. Mums ir jau veidojās diezgan labs uzbrukums un vienīgais, kas mums uz šo brīdi ir milzīgs mīnus, jā, tās ir mūsu pašu kļūdas. Mēs runājam par Latvijas izlases spēcīgajām pusēm un arī tajā pozīcijā, kurā tu spēlē, aizsardzībā. Ja tā var teikt, kvalitāte jau ir pierādījusi tava saikne ar Anastasiju Ročāni, spēlētāju, ar kuru tu esi kopā arī ikdienā klubā. Cik labi tu saproties ar mūsu izlases kapteini un kāds ir tavs vērtējums par pašreizējo valstsvienības to aizsardzības līniju kopumā? Cik spēcīgi mēs esam un cik viegli vai grūti Maltai būs? Sāksim ar to, ka ļoti svarīga aizsardzībai ir arī balsta pussargi un arī paši uzbrucēji, bet uz šo brīdi, manuprāt, ir optimālais sastāvs. Izņemot, varbūt mums trūkst, protams, mūsu līderi Ieviņa. Bet runājot par aizsardzību, tiešām ir drošības sajūta. Mēs katrs varam kļūdīties, bet es vienmēr zinu, ka man aizmugurē būs Anastasija, vai arī man palīdzēs Anna, vai tikpat labi man palīdzēs kāds balsta pussargs. Un galvenais ir tā drošības sajūta. Mums nav bail kļūdīties. Mēs varam kļūdīties, visi vienmēr kļūdās. Bet tieši tāpēc arī tur ir veidojās tā izaugsme no tam, ka mēs pārvaram savas bailes. Un uz šo brīdi, manuprāt, mums ir ļoti laba sapratne. Un tieši tas emocionālais pacēlums, kas rodās, kad tiešām ir jūtams atbalsta laukumā.
Nākamais pretinieks Malta. Interesanti arī tas, ka iepriekšējās trijās tikšanās reizēs mēs neesam spējuši viņus uzvarēt. Vai komandas iekšienē valda uzskats par to, ka beidzot ir pienācis laiks revanšam un šeit ir divas spēles, divas iespējas pretinieku laukumā izcīnīt uzvaru? Un kas ir nepieciešams, lai izcīnītu uzvaru šādā spēlē? Kā tu domā? Mums vienmēr ir palīdzējis cīņas spars. Tas ir galvenais mūsu ierocis un ir jācer arī uz nelielu veiksmes faktoru. Pēdējā spēlē Kiprā, diemžēl, šis veiksmes faktors laikam bija vairāk Maltas izlasei, jo 0-2 vieni vārti bija tiešām nestandarta, bija cēliens centrējums un šī bumba iegriezās vārtos, kas bija negaidīta arī pašam vārtu guvējam. Bet, principā, ja mēs paši netaisīsim kļūdas, tad rezultātam ir jābūt pozitīvam. Ir jāpabeidz savu momenti un tad arī rezultāts nekur nepaliks. Pagājušajā gadā valstsvienība piedalījās kvalifikācijas turnīrā Moldovā un pavisam nedaudz pietrūka, lai pārvarētu kvalifikācijas priekšcīkšu kārtu. Nu ir atkal jāgaida nepilni 2 gadi līdz nākamajam atlases ciklam. Cik viegli vai grūti tev personīgi pašai bija šis turnīrs Moldovā un viņa gala rezultāts? Un kādas pārdomas raisījās par to, kas tad beigās pietrūka mums, lai nu, teiksim tā, iekļūtu nākamajā kārtā? Vai arī tu redzi, ka šis tomēr ir pakāpenisks process, līdz kuram ir jānonāk valstsvienībai līdz ar ieguldīto darbu treniņos un tā tālāk? Nevar nepiekrist, jā, tas, protams, viss nāks, bet uz šo brīdi arī, ja man tiek atgādināts šis turnīrs, tad no vienas puses, jā, ir daudz pozitīvu emociju, no otras puses ir ļoti, ļoti liels rūgtums. Tāpēc, kad mēs bijām tiešām tu, mēs jau bijām gatavas, bet beigās laikam, ka psiholoģiskā noturība šoreiz bija tā, kas izšķīra arī spēles likteni. Mums vajadzēja uzvarēt Lietuvu pēdējā spēlē. Arī ļoti zināms pretinieks, bet arī veiksmes faktors un iespējams mums bija pārāk liela tā gribēšana. Mēs nebijām koncentrējušās tieši mēs gribējām uzvarēt, bet mums koncentrācija mums galvās bija ne tas, kā vajadzēja. Diemžēl arī netika izpildīts treneru uzdevums dotais. Un tur arī izšķīrās viss. Bet emocijas, nē, braucot prom, emocijas jau bija diezgan pozitīvas, tāpēc, kad mēs atradām gan to negatīvo, gan pozitīvo. Un laikam jau tas pozitīvais bija vairāk, jo izaugsme ir manām. Mēs varējām tikt ārā no grupas, bet varbūt tas vēl vienkārši nebija īstais laiks. Varbūt vēl mums visi priekšā. Noslēdzošais jautājums. Valstsvienība sieviešu futbolā noteikti ir spēcīga ar to, ka tajā ir izteiktas tās ģimeniskas sajūtas. Jūs meitenes visas kopā ļoti daudz dažādu patīkamu pārsteigumu arī treneriem. Nu, kā tu domā, vai šī izlases kvalitāte palīdz arī spēlēs, atbildīgās spēlēs un kuras atkal varbūt ir citas tās īpašības, par kurām futbola līdzi tik labi nezin, bet kuras arī ir mūsu valstsvienībai kopumā kā grupai. Es varbūt nerunāju par sportiskajām lietām, bet tieši par tādām nu, savstarpējās attiecības lietām starp jums meitenēm. Jebkurai spēlētēji pajautāsiet šo jautājumu, atbildi būs viena, mēs esam viena liela ģimene. Un tieši tas arī ved mūs uz priekšu un viss šis mikroklimats, kas uz šobrīd ir un jau pēdējos 2-3 gadus, principā, ko arī izveidoja galvenais treneris Didzis Matīs, šis te kodols komandai, kas mums tagad ir, tā tiešām ir vienkārši milzīga saime, kas arī paplašinās, varbūt kādreiz, protams, mums gadās arī dažādi konflikti, bet mums ir arī savs humors, ko noteikti arī tie, kas ir komandā iekšā, gan treneru korpusu, gan arī ārsti. To nevar nepamanīt, tāpēc, kad jebkurš, kas šeit strādā, un arī jebkuru spēlētāji ar prieku brauc šajien, ne tikai tāpēc, ka var aizstāvēt savu valsti, valsts godu, bet arī tāpēc, kad var iegūt ļoti patīkamas emocijas, vienkārši atrodoties šo cilvēku gaisotnē.